Un mums aiz muguras arī redzami šie 103 droni, kuri šajās dienās dosies uz Ukrainu. Labrīt! Labrīt! Jā, tātad šodien ir īpaša diena, ieskandinot Latvijas neatkarības atjaunošanas dienu. Mēs uz Ukrainu šodien nosūtīsim īpašu sūtījumu 103 Latvijā ražotus dronus, kas pārvērtušies no Latvijas iedzīvotāju un uzņēmumu ziedojumiem. Šajā praktiskajā un vērtīgajā iršu barā, var teikt. Jo atgalāsim, ka šos dronus sauc Irsis. Jā, dronus sauc Irsis, zīmīgs nosaukums, jo Irsis dzeļ nāvīgi, teiksim tā. Un ziedojums sūtījums ir ļoti vērtīgs gan no tādas finansiālā viedokļa. Tie ir vairāk kā teju 100 000 eiro, kas ir ziedojumos pārvērtušies šajos iršos. Gan arī no tādas emocionālās puses, jo šajās dienās, kad mēs domājam par to, kad mums ir sava brīvība un sava zeme, demokrātija un neatkarība, tad mēs saprotam, cik tā brīvība ir trausla un svarīga, un mums katram par to ir jārūpējās. Un arī palīdzot Ukrainai, mēs sargājam savu brīvību, un tādēļ ir tik ļoti svarīgi, kad mēs ar savu palīdzību, ar katru ziedojumu varam pārvērst to tajā praktiskajā palīdzībā Ukraiņiem. Un mums to daļa ir iespēja paprasīt arī uzņēmējiem Uģim Svirido. Labrīt! Labrīt. Cik ilgā laikā top šāds drons? Principā viņi top neilgā laikā, no 10 līdz 30 gabaliem dienā. Tad, kad jau viss ir sagatavots, detris sakomplektēts un salikts ražošanai. Un uz doto brīdi līdz pat 500 gabaliem mēnesī. Kādi būs uzdevumi šim Irsim? Tātad šis ir tas pats pēdējais etaps, tātad, kad iepriekšējie droni novērotāji pamana mērķi, tad attiecīgi pēc mērķa pamanīšanas tiek pacelti šie irši gaisā un dodās šo mērķi iznīcināt. Un tagad iesaistīsim sarunā ar uzņēmēju Kārli Krastiņu. Labrīt! Jūs būsiet tas, kurš nogādās šos dronus? Jā, tieši tā. Mēs drīz dosimies ar šo kārtējo kravu. Ja es pārstāvu Supporta Zau Latvijā organizāciju, kas palīdz Ukrainas armijai, 3. triecienbrigādei, kas ir viena no tādām spēcīgākajām. Šie droni dosies arī uz divām citām vienībām. Tātad šie droni ir ražoti atbilstoši tieši 3. triecienbrigādes vajadzībām. Jā, tātad konsultējoties ar Uģi un viņu kolēģiem, atbilstoši jaunākajām lietām, kas kaujas laukā ir, tātad droni dosies uz kādu pilsētu. Precīzi pilsētu es arī pats nezinu, bet tā būs Donbas fronta, kurā ir tagad smagākā situācija, kur Krieva armijas vairāk spiež, kā mēs zinām no ziņām, tur arī droni darbosies. Jūs pats dosieties ceļā un vedīsiet? Jā, es pats došos ceļā. Es esmu laikam kaut 6. vai 7. Reizi jau. Došos pēdējo 2 gadu laikā uz Ukrainu. Mēs tad skatāmies, lai viss notiek labi, lai viss nonāk laicīgi galā pie tām mierībām, pie kā arī jānonāk. Tā kā tas arī svarīgi ir zināšanas emocionālā saite, kas notiek tur, lai mēs to varētu nodot šeit Latvijā un no tā mācīties. Droniem tāds zīmīgs nosaukums. Irsis, kādēļ? Jā, tā kā droni pilnībā savāk Latvijā, viņiem vajadzēja dot kaut kādu, parasti tā kā visi dod šiem droniem kaut kādu kukaiņu nosaukumus, ja, un tad Latvijā, kas mums ir pats niknākais kukainis, ja, tad tas ir Irsis attiecīgi bīstamais, un tādēļ tas nosaukums arī radās. Šī ir pirmā jūsu palīdzības krāva? Nē, šitā mūsu palīdzības krāvas jau nav no pirmās kara dienas. Ja, tātad šie droni jau kādu laiku, jau sanāk kādu 8 mēneši ir, bet pa mazām daļiņām. Šī būs pats lielākais sūtījums uz doto brīdi. Un kādas jums ir atsauksmes, kā viņi kalpo? Kalpo viņi ļoti labi, atsauksmes ir labi. Sekojam līdz visu laiku jaunākam tehnoloģijam. Katru nedēļu mums tiek jauna informācija, uzlabojam. Sekojam līdz visam, kas mainās frontē. Kārli, jautāšu jums, kāds varētu būt vēl bez šiem droniem Ukraiņu vajadzības šobrīd? Nu, saprotiet, karš tā ir nu, tāds liels konvencionāls karš, kas ir Ukrainā, tas patarē visu sakot ar ēdienu, beidzot ar tankiem un tādām lietām. Tātad, un, lai arī kā šī palīdzība tiek dota, tā palīdzība, mēs redzam, tomēr ir nepietiekama. Ja? Un katrs, šī ir iespēja katram Latvijas iedzīvotājiem. Ja? Jāsaprot to, ka katrs eiro, katrs zābaka pāris, katra lieta, ko mēs varam ziedot Ukrainai, tas arī palīdz Latvijai. Tā kā tās vajadzības ir nepārtrauktas un vienības ir ļoti dažādi apgādātas, citas vienības labāk apgādātas, citas vienības sliktāk. Tātad tā situācija tomēr ir pietiekami smaga. Šobrīd es jums teikšu paldies par sarunu, lai jums drošs ceļš uz Ukrainu atpakaļ.